Viņam bija apbrīnojama spēja vienmēr būt jaunam. Viņš parasti pulcēja pa sevi domāt un just gribošs jaunus, radošs cilvēks. Viņam bija vesela teātra laikmata lielums un vērtība. Šorīt, 91. Mūža gadā no mums šķīries režisors Oļģerts Kroders. Leģendāro režisoru atceras Andrejs Omars. Pusauģa gados viņš gribēja kļūt par cirka klaunu. Oļģerta Krodera dzīve vispār ir viens vienīgs paradoks. Paldies visiem, ko es savā dzīvē esmu sastaps, arī tiem, kas man kāpuši uz varžociem. Jo manu pozitīvu vai negatīvu, bet tā tomēr ir bagāžu. Viņš visu darīja kā spēlēdamies, it kā viegli. Viss kā jūs izrāda, viņš man teica. Es man galva lielāk palikus, viņš man mazāk sajūdīja. Nu skaisti, ārkārši. Visi sajūsmā. Par viņa padarīto nerimās diskusijas. Tas ietekmēja cilvēku prātus gadu desmitus uz priekšu. Latviešu teātrim tas ir vesels laikmets. Kad Oļģerts Kroders bija Liepājas teātrī, tas bija viņa laiks šajā teātrī. Kad viņš bija Valmieras teātrī, tas jau bija Oļģerta Krodera laiks Valmierā. Aiz ārējās viegluma maskas viņš slēpa intensīvu, intelektuālu iekšējo dzīvi. Viņam bija lielākā no visām brīvībām – garīgā brīvība. Vēl daži vārdi, kas man, kā saka, pa nakti neļauj gulēt. Kas notiks ar Latviju? Un es gaidu to brīdi, kad piedzimst tas cilvēks, kuram ir vara un kurš beidzot sapratīs, ka nav tā kā Staļina laikā, ka ekonomika nosaka visu. Pamatā ir kultūra. Dievs soli mīlu. Jo neļauj viņam ilgāk. Nu, kauls aizgāja tad, kad vēl runāju un kad viss bija ar viņu vēl labi. Viņa dzīves priekškars bija it kā ciniska asprātība, it kā atklāta pašizpausme. Varbūt tieši šķietamā vieglaprātība bija tā, kas viņu glāba, kad viņu balles drēbēstārtu izsūtīja uz Sibīriju. 15 gadu tajā Sibīrijā es viņus principā pozitīvi vērtēju. Piemēram, paldies Staļinam, ka man ir laba penzija, ko vispār nevar salīdzināt ar to standartu. Ir aizgājis viens no latviešu teātra lielākajiem tādiem dumpiniekiem vai, ja būtu padomu laiks, es teiktu, ka huligāniem. Bet šis huligāns un intelektuāls bija visnotaļ labdabīgs. Un paradoksāli varbūt ir tas, ka viņš ir viena no tām personībām režisora aprindās, kuru mīlēja absolūti visi latviešu teātra aktieri. Mēs aizmirstam, ka mēs esam latviešu teātrs. Un pa daudz mēs skatāmies tur, ārzemēs, jā, tur nu ir. Mēs tādi mazi sūdīgi tautiņi, ka mēs neko nevaram. Šos Krodera vārdus es nevaru aizmirst, un es tos gribu pieminēt tieši šodien, viņam aizejot. Jo viena lieta ir tiešām viņa skaistais, bagātais mūžs, bet man liekas, ka ļoti godīgi būtu to viņa mantojumu sargāt un nākamajām paudzēm nest tālāk. Oļģerta Krodera teātra dzīvi un personības dzīvi nevar nodalīt. Tas bija viens veselums. Tam ir interesants, skaists apliecinājums. Ja viņš iemīlējās sievietēs, tad tās bija viņa aktrises. Un viņš jau neiestudēja tikai vienu uzvedumu un vienu. To, ka viņām tas bija nozīmīgi, pierādīja Oļģerta Krodera jubilejas vakars Valmieras teātrī. Jubilejas vakars kāda nav bijis un kāda vairs nebūs nekad. Kad fantastiskā Oļģerta Krodera dzīves un teātra mīlestības izrāde naktī bija beigusies, aiz teātra ēkas uz soliņa sagumi sēdēja kāds nevarīgs, vecs cilvēks. Viņš slaucīja asaras. Viņam nebija spēka. Tas bija Oļģerts Kroders. Teātra direktore paņēma viņu pie rokas un veda atpakaļ pie cilvēkiem.